Re, viss ēters ir te! Ministra prezidents Krišjānis Kariņš paudzis, ka sagaida skaidrojumu no iekšlietu ministres Marijas Golubovas par radušos situāciju vakar pie pieminekļa uzvaras parkā, kur tika pieļauta vairāku simtu cilvēku pulcēšanās un padomju armijas, kā arī Krievijas slavināšana. Un šorīt ziņa par to, ka valsts policija ir slēgusi pieju uzvaras parkā esošajam piemineklim, arī laukumam, to ļauj likums par policiju. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt! Labrīt. Sveicināti. Sakiet, lūdzu, kā tika pieņemts lēmums slēgt pat labāk pieeju uzvaras parkā esošajam piemineklam un tā laukumam? Personīgi biju notikuma vietā, attiecīgi vērtējot 9. maijā jau notikumus, kā atsevišķas personas izdarīja administratīvu rakstura pārkāpumus. Un pēc tam vakardien, protams, redzot šo te visu, kas attīstījās vakara dienas un vakara gaitā pie šī te objekta Pārdaugavas, ka faktiski tas ir padomju režīma slavināšanas objekts, un tie cilvēki, kas tur aizgāja, tātad arī kurš atklātāk, kurš slētāk, kurš vienkārši ar savu klātbūtu, tātad arī pauda šo te savu īpašo attieksmi, raisot gan šo te viedokļu, sāsinājumu gan reālā vidē uz vietas, gan arī sociālajos tīklos, tātad faktiski radot apdraudējumu sabiedrības drošībai, tātad attiecīgi tas bija mans lēmums, izkliedējot vienlaikus iesaistot speciālo uzdevumu bataljonu, tātad sākotnēji tika veiktas miermīlīgas pārunas ar šiem te dalībniekiem, kad ir jādodās projām un nav ko šeit pulcēties, tātad tas netika uzklausīts, tika aizturētas arī dažas personas un arī pāris kriminālu procesu uzsākt un tiek šobrīd vērtēta šī te vispār atbildība, kas tur tie cilvēki bija. Un tajā brīdī, kad netika sadzirdēta policija, neviens uz to nereaģēja, tātad arī SUPS nostājās attiecīgi taktiski paredzētajā veidā un arī pārējā uniformētā policija un attiecīgi veica šo te cilvēku faktiski, nu, kā lai saka, izspiešanu no šī te laukuma, no šī te, kā saka, objekta apkārtnes. Protams, tika pavadīti ar dažādiem saukļiem un tā tālāk. Nu, tā ir mūsu sabiedrības daļa, kas pauž savu īpašu attieksmi, tātad prokrievisko, es teiktu, vai prosavietisko, kas ir, kā saka, slavinot bijušo režīmu un tam līdzīgi. Bezprecedenta gadījums, domāju, tādi būs vēl kaut kādi līdzīgi un vai vēl vispār nesastapti un ir pilnīgi saprotam arī patriotiski noskaņotās sabiedrības daļa šis te sašutums, un es pats esmu sašuts, un es arī esmu Latvijas patriots, un nekā savādāk, un man vispār tas objekts nekad nav bijis pieņemams, bet ko es gribu pasīcot, ka Līnča tiesu mēs nevaram pieļaut, arī tie cilvēki, kas bija aizgājuši latvieši, kas bija pauda šo te protestu, arī viņiem jāsaprot, ka tas ir tikai, kā saka, galvenais mērķis izraisīt kaut kāds masu nekārtības, iekšējas šķelšanos valstī, kas būtu ļoti par rokai gan ārējam, gan iekšējam ienaidniekam. Tas ir primāri, ko nedrīkst pieļaut, un policijai tas ir jānotrošina, lai nav šīs vardarbības, lai nav dažādu veidu masu nekārtības un tam līdzīgi. Tas pagaidām ir izdevies. Protams, ir jāsaka tā, ka mēs nebijām ieplānojuši, ka šāda te varētu būt aktivitāte. Protams, kad šī te ziedu novākšana tādā veidā, kā notika no rīta vakardien, ka tas raisīja šo te sociālo spriedi noteiktajā sabiedrības grupā. No rīta, Ruka kungs, jūs pārtraukšu, no rīta vai jūs domājat jā. Ziedu novākšanu ar šo te šķūri? Tā. Jūs prāt, to nevajadzēja darīt? Ko lūdzu? Jūsuprāt, cik pārdomāta un adekvāta bija rīcība novākt vakar no rīta ziedus ar šo šķūri? Ar policiju šis jautājums netika skaņots un jautāt, kāda ir izskatama var būt un tam līdzīgi. Nu, mēs redzējām, mans viedoklis tādā veidā, katrā ziņā ar traktoru, nu, nevajadzēja, tas sāsina šo te situāciju, un to mēs labi redzējām. Bet kas ir izdarīts, tas ir izdarīts, tas te pat laikā nedod nekādas tiesības slavināt kaut kādu Krievijas
šo te režīmu un nedot tiesības, kā saka, uzvesties tā, kā atsevišķi elementi tur uzvedās, un tiem jāreicinās ar atbildību. Tāpat pie atbildības tiks saukti šīs te faktiski sapulces organizētāji, viedokļu līderi, tie vismaz ir kādi četri man šobrīd dienas kārtībā, kuri sākotnēji arī aicināja tātad nākt šos te cilvēkus, apjaunot ziedu klājumu. Rukupulks, kas ir šie četri cilvēki, kas tiks saukt pie atbildības? Nu, kā vienu es varu arī pieminēt, tas ir Rosvikov kungs, Baraņika kungs un vēl tur pāris, es visus tos uzvārdus neatceros. Principā Latvijas Krievu savienības pārstāvi tur ir. Šobrīd arī jau mēs fiksējam jau tur kaut kādus tur cilvēki jau personāši jau kaut kāds aicina uz kaut kādām pulcēšanām un protestu paušanām 13. maijā. Nu, respektīvi, šie te visi cilvēki tāpatās tiks apzināti. Vakardien bija problēma tāda, ka vienkārši nebija tāds izteikts, ka tur tagad organizēt kāds masveidā nāk, ka ir viens vai divi vai grupa organizātori, kur paši arī nāk un uz to objektu. Un policijas resursi arī bija ļoti milzīgi iesaistīti iepriekšējā dienā. Mums nebija uzreiz to spēku pietiekoši. Pēc trauksmes mēs pacēlām augšā, piesaistījām sugu, pašvaldību policija strādāja. Protams, tā nebija mūsu veiksmīgākā operācija, ir jāatzīst, ka atsevišķi arī policistu rīcība, arī tā skaitā pašvaldības policista rīcība ar to Krievijas karogu, kas ir tas sižets, nu bija, tas, es nezinu, kas tam darbiniekam vai viņš samulsa vai kas, bet tāpat laikā es gribu uzsvērt, ka to personu ir uzsākts krimināla process par šo te kara slavināšanu, ja tātad par šo īpašo attieksmi, kara noziegumu attaisnošanu, saskaņā krimināla likuma 74. Primpantu, kur arī nodos izmeklēšanai valsts drošības dienestam. Tātad saukti tiks pie atbildības tie, kas pārkāpj likumu. Pavisam īsi sarunas noslēgumā. Jūs atzīstat, tātad jūs teicāt, ka nebija signāla par šo te vakardienas gatavoto pulcēšanos, bet jūs sakat, ka ir iespējams, kas līdzīgs arī turpmāk. Sakiet lūdzu, vai policija pat labam kādā veidā monitorē informatīvo telpu vai vēl kaut ko citu dara, lai nu tad noskaidrot iespējamos nākamos šādus notikumus. Protams, mēs arī pirms 9. to darījām. Tur bija milzīgs darbs ieguldīts, gan valsts policijas, gan valsts drošības dienas. Tur kāpēc arī tas 9. notika bez provokācijā, kur masveidā plūsma bija organizēta. Nu, nāk tie cilvēki mums tos ziedus likt, nu, pieraduši viņi nāk. Nu, tur neko neizdarīt pagaidām. Tāpēc ir jādomā politiski, ko darīt ar to objektu. Mēs monitorējam. Vakardien nebija tāds organizatoriski veidot tāds pasākums tādā veidā. Cilvēki spontāni sanāca un viņi mainījās. Nu, protams, ka vienviet kaut kur ap 200, varbūt drusku vairāk, mēs tur konstatējām, ja, kas tur padziedāja kaut kādas tur tās krievu valodā dziesmas. Ja. Himna netika atskaņota, ja, bija tādas karu varbūt, kara motīvu dziesmas. Ja. Šeit ir jāsaprot tas, ka nu, policija līnš tiesas spriest nevar. Tie, kas faktiski šobrīd, kuru atbildību vērtēja gan krimināla procesā, gan arī administratīvā, tiks saukti pie atbildības un jau tiek saukti, tie, kas plāno kaut ko organizēt attiecīgi līdzīgi kā pirms 9. Maija, arī tiks viņi saukti laukā, ar viņiem tiks runāts, viņiem jārēķinās par šīm atbildībām. Un vispār nav ko šai valstī darīt. Valsts iekšējiem kaut kādiem pretiniekiem ir jāpārdomā savas vērtības, jāiet padomju režīmu, kā saka, simpātija un Krievijas simpātija, tad jāņem ir un jābrauc uz sev tīkamo valsti un nav ko te vairāk darīt šajā valstī. Tas ir tāds vēstījums šiem te, kas ir būs valsts faktiski iekšējie ienaidnieki. Rukpulks. Tas arī ir mans punkts. Jā. Un valsts policijai nozīmēta dienestu pārbauda arī, protams, vērtēsim šo mūsu amatpersonu rīcību konkrēto, kurš ko kā neizdarīja uz vietas vai izdarīja, un arī vērtēsim šīs atbildības. Bet ko es gribētu? Es tiešām saku, mēs esam tiesiska valsts, demokrātiska valsts, un līnča tiesu mēs nevaram pieļaut. Tāpēc ir lēmums slēgt šo objektu tiem, kas ir atbildīgi par viņa sakopšanu. Tātad netiks sliegta pielīte Rīgas domas attiecīgai institūcijai, kurā brīdī viņi pieņem šo lēmumu, kaut vai tagad, vai viņi nāk un kopi, vai rītdien, tas ir viņu lēmums. Un vakardien policijas lēmums tas nebija. Tas raisīja šo te situāciju katrā ziņā. Jā, paldies, liels paldies par operatīvo informāciju, liels paldies par situācijas skaidrojumu. Skaidrs, ka valsts policija turpina strādāt ārkārtīgi intensīvi. Kā jūs uzsvērāt, linča tiesa nav pieļaujama ne no vienas puses, mēs dzīvojam tiesiskā valstī. Paldies liels par sarunu.